Ciao Vilorin, te dita. Labdien! Sveiks. Klau, kas šitā ir pa ložu? Īsti nezini, ja? Jo viņa tāda. Nē, nu, bet īstenībā te ir tipa lielākā daļa mafijas darbinieki, ja? Kāda lielākā daļa? Mafijas darbinieki. Bet, nu, kur tu viņu atradi? Kurā internetā? Jo te ir tādas neadekvāti pielikumi, kā Čārlzs Darvins arī un. Nu, es viņu novilku. Man liekas, ka tur vairāk nav. Jo te tā, nu. Tie arī visādi ārzemnieki pielikt klāt ir, kā tas tur Stīvs Džobs no Apple mirušais. Nu, ko tu tagad dari? Nu, to, ko es nezinu. Kaut kas būtisks tev notiek tavā dzīvē? Manā dzīvē Kaut kas sab. tāpat man iet tāpat kā tev, viens citiem pēc otra. Jā, mums te klopē ne pa jokam. Bet nu man ir arī baigie izrāvieni. Es te šobrīd caur. Es nodarbojos ar režīmu kapitulācijas procesiem tiesiski, un man tas iet uz priekšu caur tiesu Zviedrijā. Man šobrīd Zviedrijā ir tiesas prāva par to, ka Zviedrija ir okupēta. Tagad viņi aizgāja uz pārsūdzību uz otro instanci. Man vispār ļoti interesanti iet, un to tiesas prāvu iesūtīja prokuratūra kā daļu no apsūdzībām pret mani, jo es noturu tiesas pret šiem masu iniciētājiem, kā kara uzbrukumu dalībniekiem. Un tad tā prokuratūra palīdz man. Zviedrijas. Bet man tagad arī Latvijā iet vaļā prāva, jo viņi nosita manu mammu. Latvijas infektoloģijas centrā tikko 14. februārī viņu nomušīja tur, lai dabūtu Covid pabalstus, jo viņiem baigie pabalsti nāk pa Covid mirušajiem. Cik viņai gadi bija? Viņai bija 85 gadi, bet viņa bija ļoti normālā stāvoklī, viņai galīgi nebija jāmirst, un ātrā palīdzība, mans brālis viņu tur aizsūtīja, bet ātrā palīdzība pat teica, nu parāstējiet viņu mājās, viņi taču zināja, ka viņi nomušīs, nu. Bet Es tev jūtu līdzi. jā, tas paldies, paldies, bet nu vismaz es varu to mātes nāvi izmantot tagad kā paraugu prāvu, jo es tagad caur tiesām tagad biju caur, ka viņi noslepkavoti, jā, likā tajā Latvijas infektoloģijas centrā. Un līdz ar to man tagad ir āķis, man ir konkrēts āķis tiesās, un es iesūtīju iekšā, kad viņa ir Covid kara upuris, kas ir izveidots sistēmisks Covid karš, kur Bet tu nogalina. biji pieprasījis ekspertīzi. Jā, un es biju pieprasījis ekspertīzi, viņi visu nomufļīgi neizdarīja, un es to izdarīju ļoti vērienīgi visu. Es aizsūtīju visām 20 iestādēm, visiem tur autopsiju centriem, visām slimnīcām, visiem. Es uzrakstīju, ka jūs veicat Covid karu, jums tas ir jāizbeidz, un es pieprasu, lai manai mātei tiktu izdarīta autopsija uz plaušām ar pierādījumu, ka tur ir Covid vīrusi momentā pēc nāves, ja? Viņi, protams, neko neizdarīja un izmantoja manu brālīti,
lai viņu fiksēji izmestu ārā no slimnīcas un nobērētu. Ja? Bet man šī lieta ir. Tagad es caur visām valsts policijām, caur visām kriminālu un prokuratūrām tagad bliežu iekšā. Man tagad nāk atbildes no ministru kabineta, no Saeima. Viņas ir izvairīgas, bet viņi, jo es jau pieprasu ne jau kaut kādus joks, es pieprasu visa režīma kapitulāciju. Uz manas mātes noslepkošanas bāzes, kā vienu no Covid kara upuriem un visas valsts izlikvidēšanas. Ja? Un es pieprasu, ka Latviešu biedrība tagad vadīs Latviju, un ir, lai tiktu izveidots kapitulācijas process, jo mēs atgūstam savu zemi no okupācijas. Man te ir jautājums, viņai mirstam apliecību jau izdeva? Nu, noteikti, ka izdeva. Bet kāda diagnoze? Nu, kā viņi tur sarakstīja, noteikti sarakstīs kaut kādu pneimoniju, kaut ko tādu, ja? Viņi jau tur vēl zina, ko var sarakstīt, kas tur vairs jau līķis nav pat tur, jā, vairs autopsija, viņi visi noziedzīgi novienojās, Bet netaisīt. kāds ar savu parakstu nest atbildību par šo diagnozi? Nu, tieši tā, tieši tā. Un galvenais, tu saproties, es taču viņus vaktēju jau tad, kad viņi bija slimnīcā 12 dienas. Īsnībā viņu vajadzēja raut ārā pēc 5 dienām, tad, kad viņi tur jau bija apārstējuši viņai nieres un visu. Viņi jau teica, ka nostabilizējies stāvoklis, vajadzēja viņu momentā ņemt no slimnīcā ārā, bet es tur neesmu. Tur mans nabaga brālītis, viņš tur uzticās tiem noziedzniekiem. Bet es rakstīju vēstules. Un es viņiem uzreiz uzrakstīju, ka viņi nedrīkst veikt nekādas jaunas eksperimentālas darbības, viņi nedrīkst lietot nekādus tur Covid testus, melīgos, falšos. Es viņiem visu uzrakstīju, jā, viņiem momentā. Pēc tam es rakstīju vēlreiz, tad, kad viņi ielika viņu reanimācijā, es momentā noreaģēju vēlreiz uz reanimāciju, sūtīju vēstules. Bet tu saproti, ka tu zvani uz reanimāciju. Tas ārsts, kas atbildīgais, ar kur tu tiesīgi vari parunāt, jā, viņš nesaka pat savu vārdu, kur nu vēl uzvārdu. Viņš saka, es esmu dežūrārsts un nomet klausuli. Man tas ir safilmēts, kā es viņu runāju. Ja? Bet galvenais ir tas, ka man ir izveidojis tagad process. Man ir vajadzīgi pāris cilvēku, man nevajag daudz cilvēku. Lai mēs šito tagad iestumtu iekšā administratīvajā tiesā par to, kad un tur es piešuvu vēl klāt viņiem. Es teicu, jūs tāpat novācāt jutu strīķi, melosiet par Covidu, jūs tāpat novācāt šito CVK vadītāju. Es vienmēr aizmirstu centrālās vēlēšanas komisijas priekšsēdētāju, kurš gribēja taisīt to CVK darbinieku biedrību. Viņu novāca momentā 22. gadā. Kā viņam bija vārds? Nu, visādā ziņā es uzrakstīju viņa vārdu arī tur, jā. Un tagad jābūt izmeklēšanai, un mēs ņemam atpakaļ savu zemi. Viss šitā programma, kara uzbrukuma noziedzīgā programma, mūs neapmierina. Mēs taisām savus rūnu maksāšanas līdzekļus, rūnu latus. Latviešu biedrība tikai ir vienīgā tiesiskā šeit pārvaldīt latviešu teritoriju. Jums nav līguma ar Latviešu biedrību, jūs strādājat īstenībā uz žīda biedrību. To es neuzrakstīju, viņi tur strādā ar žīda biedrību, jā, bet es uzrakstīju, ka jums nav līguma ar Latviešu biedrību, jūs veicat noziedzīgu administratīvu kara režīmu un viss, mēs pieprasām jūs kapitulēt. Tas viss ir iesniegts. Un viņi mani paņēma ļoti nopietni šoreiz, jo man nāk atbildes, kuras raksta direktori. Šo iestāžu direktori raksta man atbildes. Jūs dzirdi mani? Bilori. Nē, nu es klausos, man arī jāsaprot, ko tu saki. Jo Nu jā, tas daudz ne... lietas, jau es saprotu, daudzās lietās jau jābūt zināšanā, bet man jau tur nav. Nē, nu pietiek, ka man ir, ja? Bet galvenais tev jāsaprot, ka es esmu tādā ziņā uzvarējis, ka viņi tur neatrakstās ar vienkāršām rindiņām no kaut kāda parasta darbinieka, ja? Nē, man raksta direktori atbildes. Un man, jo man redz, kas paliet, es taču tomēr izveidoju to latviešu biedrību Latvijā, ja? Un man ir caur latvija.lv, es joprojām varu ielogoties ar savu to pilsoņa karti, ja, digitāli. Es ielogojos un es viņiem rakstu šos visus prasības no latviešu, kā latviešu biedrības rakstvede. No latviešu biedrības viņi saņem visus šos apsūdzības. Ja. Tas ir ļoti vērienīgs izdevies process.
Un tā mēs varam arī karu tagad apstādināt. Un visas lietas. Bet nu, man ir vajadzīgi pāris darbinieki, kur uzņemās kaut kādu amatu. Nu. Viens darbinieks tā tad ir valsts atguves sekretārs, kas vienkārši tad uzņemās tieši šo juridisko procesu. Tas ir juridisks process, režīma kapitulācija un Latviešu biedrības grāmatvedības revīzija. Tā, caur revīziju tas notiek, caur grāmatvedību, ja? Jo ir izveidota nelikumīga grāmatvedība, caur kuru viss tā falšā digitālā programma, amerikāņu vīzu kartes, ja? Kur Latviešu biedrība vispār nav nec parakstījusi, nec, ne, Latvieši vispār to, viņam nepieder latviešiem, ja? Galvenais. Latvieši to nepārvalda, un tas ir viens elementārs pierādījums tam, ka ir nodibināts okupācijas režīms. Nu, man vajadzīgs viens grāmatvedis un viens jurists. Un man nav vajadzīgi ne militāristi, ne kaut kādas tur apvērienīgas grupas. Ja? Nē, man ir vajadzīgi trīs cilvēki, kur izņemās amatu. Un mēs varam šo režīmu kapitulēt. Tā kā padomā, Viloriņ, palasi labie punkts LV dokumentus. Tur es arī, no, tur ir, es tikai drusciņ tur ielīmēju, vismaz tā viena vēstule ir, tas pamata dokuments tur. Labie punkts LV, tu vari lejuplādēt viņu, ko es iesūtīju tur. Un tad nāk man atbildes tagad no viņiem. Un galvenais ir valsts kase. Un ministru kabinets, ja? Pareizāk sakot, ministru kabinets, tā ir valsts kancelēja. Ne jau tie tur žuki, kas tur visi skaitās, tie politiķi, nē, tie visi taču ir cirka aktieri. Bet valsts kancelējā ir savs administratīvais direktors. Valsts kancelējas direktors un valsts kases direktors. Mēs pieprasām tagad pārņemt valsts kasu un valsts kancelēju un viss. Jo šitās visas firmas, kas tur izveidotas, tās visas taču ir nelikumīgas ārzemju okupācijas firmas. Tu man dzirdi? Klausos, jā. Kā tev praktiska situācija šobrīd ir? Kur tu dzīvo? Turpat, kur tu vienmēr dzīvoji? Paldies. Nē, nu, paldies Dievam, ka man ir par dzīvot. Bet citieni man ļoti spēcīgi iet. Galvenais cit pa kabatu no visām pusēm. Un Nē, nu kāpēc tik kad tukšu man vienmēr? kaut ko vajag, vienkārši mani ignorē. Jā. Nav jau tāda, nu, apusēja līdztiesīga spēle, jo dod jau iespēju runāt un iesniegt materiālus otrai pusei, bet ja es iesniegtu savu pierādījumu, man vienkārši neņem pretim. Un tā Neņem vērā, pareizāk spēle ir sakot. pavisam izkropļota, jo Jā. padomā pati, ja tā bilde nav kopaina ar visiem esošiem, nu, tur priekšmetiem, kuriem tur jābūt, kaut ko tur izņem ārā, tā ir pavisam cita bilde pareizi. Nu, protams, tā tas viss arī tiek darīts, vai ne? Man attiecībā jākonstatē, ka tā jaunā paudze tagad jau par tiesnešiem ir 30 gadnieki, tā 40 gadnieki. Nu, viņiem nekā svēt nav, viņi daudz ciniskāk palikusi. Viņi jau vispār nezina tās īstās vērtības, viņi izauguši uz melu pasakām, un viņi vienkārši pelna savus centus, viņi ir vergi. Saprotu, būtiskākais visā šajā lietā ir, ka visa pasaules tiesnešu kopa ir vergi, IBM, kompjuter. Tu man tagad pasaki, kā var nohipnozēt bērnu tā, ka viss bija labi, nu nekas neliecināja, ne tur kaut kas, un pēkšņi kā ar nazi
ar nokritnazēti, viņi tevī saskata, nu, ienaidnieku. Jā, tas ir šausmīgi. Jā, tas ir vienkārši šausmīgi. Tas ir vienkārši šausmīgi. Es tieši vakar, arī runāju ar vienu tēvu, kura meita vispār uz Austrāliju aizbrauca necīk klausuli 2 gadus. Izauga, un tu izaudzināji kolosālu cilvēku, jā? Un pēkšņi viņš, viņu vot šitie visi mēdīju, tie tehnoloģiskie līdzekļi iesūc iekšā citā vidē un nozog. Cilvēku vienkārši nozog. Viņš aizbrauc prom uz ārzemēm un pazūd un viss. Un tu tikai var no malas skatīties, kas tur bišķiņ notiek Facebookā ar tavu meitu. Nu, vispār tas ir tāds cilvēku nohipnotizēšanas līdzeklis. Nē, bet es tev izstāstīšu tādu baigi īsto epizodi, ja? Bet tā bija kaut kur vēl 3 gadus atpakaļ. Atnāk tagad meita. Nu, viņa atnāk. Un tad viņa iet pie mammas, un es viņu pavadu pa vārtiņiem. Un tad izējam ārā, un viņa tāda, ka, nu, zini, tā kā to galvu pakret, tā kā būtu noņēmus kaut kādu kroni not, ja? Jā. Un viņa seja pilnīgi pārvērst, viņa atkal tad, kā cilvēks, un viņa saka, tēt, kas tad notika, vai visu kārtībā. Viņa tā kā būtu uz mirku plīvus noņemt not. Pilnīgi var redzēt, jā? Jā, un pat seja pārvērtās kā normāli, tā kā agrākos laikos. Un es saprotu, ka es neko nedrīkstu darīt ietekmēt, jo pretējā gadījumā tas cilvēks jau var sajukt prātā. Nu, ai, muļķības, saprotu. Muļķības. Nevajag nenovērtēt savu bērnu spēku. Viņi ir spēcīgi, izturīgi. Protams, ka tu vari ietekmēt. Fuj, nerunā šitādas muļķības. Tieši otrādi tev viņu vajag izvilkt ārā no šitās sektantu ietekmes. Bet viņi šobrīd pilnīgi ignorē. Vienalga, mierīgi, jā, mierīgi atliec laiku. Vienkārši regulāri kaut kur satiec viņu. Pat ja viņa negrib to, vienkārši parādies. Nu un tad, ko viņi tur daudz var negribēt? Tas tu esi viņu tēvs, vienkārši aizvien viss. Pasaki čau, man vajadzēja pastīties, ka tev viss labi, un kaut vai pamāja rociņu, un arī prom. Bet nepamet viņus, mierīgi atrod veidu, kā parādīties viņu dzīvē. Tas būs gan tev, gan viņiem ļoti vērtīgi. Nu, šobrīd mēs esam katrs savā punktā, attālu. Kaut vai pa internetu, kaut vai uzraksti vēstulīt, kaut vai īziņu aizsūti. Saproti, tas ir ļoti daudz vērts. Tā tas ir. Paklausies, var sakot, Vilor, es tev nezvanu privāti, ja? Es šobrīd taisu Latvijas valsts atguves procesu latviešu pārvaldē, ja? Un mani, es tev iesaucu pilnīgi militārā iesaukumā būt par šo juridisko sekretāru šajā procesā. Un pat ja tev liekas, ka tu negribi, ka tu nevari, nu viss tur kas, ja? Bet pamēģini. Jo cilvēki nav, visi ir noburti, ja? Pilnīgi visi ir noburti ar šo tehnoloģiju. Ne tikai bērni, bet arī visi pieaugušie, visi tur pilda savus digitālos kontiņus pucē. Un gaida savus digitālos punktiņus, kur domā, ka tā ir nauda, ja? Bet tev joprojām ir e-pasts. Tev joprojām ir e-pasts Vilors Eihmanis inbox. Bet kādi pretini izrādās cilvēki, tur ir pretini cilvēki, kas ir strādājuši spēcdienas tos. Bet, protams, viņi ilgi jau nepaliek par mentiem tur spēcdienas tos. Viņi kaut kur pēc tam ir par advokātiem. Nu, un it īpaši pārņem jomu, kas skar finanses. Teiksim, finanses prokuratūra, tur finanses apkarošanas nodeļa. Bet sākumā viņi sāka tā kā, nu, tur policijā vai tur policijas prietnieks. A šobrīd viņi tā kā 8 kājas ir izplatiet pa Latviju un bieži vien ir,
tur ģimenes locekļus. Jā. No daļai ir izšķīrusies vairāk, tā kā nav un saprasēsies. Bet tur jau sēd fakti savstarpēji ģimenes locekļi. Nu, protams, tā ir viena, Kādu rezultātu var panākt Latvijas tiesā, ja viņi tur savstarpēji, nu, katās acīs dara savu, tev padara nepieejami. Jā. Pasaki man, atgādini man savu e-pastu. Kāds tev e-pasts ir, Vilāri? Un galvenais, kad nebaidās, tāpēc, kad nav jau kontrols mekānis. Nu, tāpēc jau latviešu biedrībai jābūt kontrols revīzijai un tiesām. Bet kāds tev e-pasts, Vilāri? Bet tu saproti, cik tālu novesta Latvija, kad cilvēki pilnīgi saka, lai ienāk Putins un viņus apšauj. Es saku, ko tu gribi, lai Krievi ienāk Latvijā, bet to cilvēki runā bezcerībā, jo viņi vairs nezin, kur griezties. Tā tas ir. Ja domā, viņi nesaprot, ka pašiem savas latviešu biedrības jāizveido. Klausies, kāds tev e-pasts, Vilāri? Bet es jau arī saku, negrib arī pie tevi. Nē, nē, viņi taču foši. Viņi gaida, ka kāds. Jā, kāds cits, sapnā, jā. Viņi vietā atrašanās. Kā tik pašam nekas nebūtu jādara, pats var sēdēt un klikšķināt. Jā, tieši tā. Viņi skatās, viņam ļoti patīk, ka tu dari, bet to, ka tu sies no tā, viņam tas nerausta galīgi. Ir cilvēki, ja viņi tādi vienaldzīgi. Nu, ne tikai vienaldzīgi, viņi ir noburti, vēl saproti? Tiešām noburti, šī tā ir tehnoloģiskā burvestība. Viņi ierauj cilvēku savā. Bet kāds tev e-pasts, Vilāri, ir? Ko? Labi, kad mums ir zināšanas un pieredze. Jā. Vilāri, kāds tev e-pasts ir? Bet tos cilvēki, kas tev palīdzēs Latvijā, paliek mazāk un mazāk, jo cilvēki strauji mirst. Man pagaiso gadu, 3 mēnešu laikā 8 pazīstams cilvēki nomira, un daži pat jaunāk nekā es pēkšņi. Nu, es prasu, kas notika? Nu, kā atnās mājās ar sirdi vai trumps vai vēl tur kaut kas? Nu, taču paņēma potis. Jā, tas ir no augusta. Nu, kaut kur sākās pagaidz, kad jūlijā līdz decembrī. Viens pēc otru pazīstam. Jā. Tas ir prātam neaptveram, un galvenai neviens tā kā neslimoja, visi bija tā kā labi, un visiem tā kā pēkšņi. Nu, tas ir tas Covid injekciju izcilība, nu, ja? Man arī tieši tāpat nu, vairāk cilvēki nomira, un kolosāli farmakoloģi manā vecumā nomira. Viņa sāka ļimt pēc Covid potēm, viņai nāca vienkārši pēkšņi tāda pilnīgi saļimst. Besamaņā. Es jau turos, bet... jo es daudz staigāju. Man jau toreiz valdes prementāls piezvanīja jūlijā un teica, ka viņš izdarīja kļūdu, ka apgūlās un nestaigāja. Jā, tas ir ļoti svarīgi. Es tieši tāpat piedomāju. Ļoti svarīgi kustēties vismaz stundu dienā vai gritīgi izstaigāties. Jā. Jā, tas ir pareizi. Vilāriņ, iedod man savu e-pastu. E-pastu? Jā. Nu, mans vārds atuninbuk.lv. Nu, Vilārs Eihmanis? Nevajag vienkārši vārdu, simbols at un inbuk.lv. Oku, forši tev e-pastiņš. Nu, ir ļoti īsts un skaidrs e-pasts, nu tas ir ļoti labs. Ieraksti manu vārdu, simbolu, inbox.lv. Nu, kolosāli, Vilāriņ.
Jā, nu tā tas ir. Nu tad, vārds sakot, es te taisīšu tagad tās pārsūdzības un šitos te visu šito direktoru. Jā, bet tas jau nav svarīgi, kur es esmu. Es pa visām 200 valstīm, pa visu viņu nācijām, visu atguvi rūpējos, ne tikai Latvijas. Bet lieta tāda, ka es tagad taisīšu pārsūdzības, vai šitos, te, kas, ko man raksta tie departamentu vadītāji visi, ja? Es taisīšu pārsūdzību uz administratīvo augstāko tiesu par to, ka Latviešu biedrība veic kapitulācijas procesu šī režīma. Ja? Un tad man vienkārši vajadzēs, lai tur būtu daži dienesta darbinieki Latviešu biedrībā. Ja? Un tad vienkārši rēķinies, ka es tevi tur ierakstīšu. Tev pat nekas nebūs jādara vispār. Bet, ja tev uzzvanīs, tad tev vajadzēs pateikt, jā, es esmu sekretārs režīma kapitulācijas procesā, juridiskais sekretārs, un viss. Un tu saproties, un ja šitā tiesas prāva sāksies, tad mēs beidzot varēsim iesniegt tiesiski visu šito. Saprati? Tad mēs atgūsim valsts kasi pirmkārt, jo viņi visi šitie noziegumi taču tiek finansēti no nelikumīgas vīza karšu sistēmas uz nelikumīgām bankām, kuras latvieši nepārvalda. Tas ir okupācijas režīms tik vien caur grāmatvedību, un mēs varam mierīgi viņu atgūt. Es to varu izdarīt viena pati, man vajadzīgi tikai daži dienesta darbinieki, kuri vienkārši uzņemās atbildību tajā tiesā stāvēt ar mani kopā. Un tad mēs atgūstam valsts banku, nu, pretēji sakot, valsts kasi, nost no, tas saucās JP Morgan, uz kuras banka, uz kuras kontas ir mūsu Latvijas banka un valsts kasa. Nu, ot redzēsim. Nu, tas taču nav grūti, Saulīt. Nē, tas, nu, nesaki tā. Tāpēc, ka tagad visi taču redz, ka tūlīt karu uztaisīs. Ja, ļoti daudz arī gribēs mums palīdzēt ar šo tiesas prāvu iespējams. Protams, ja viņi negribēs, nekas tur atkal nenotiks. Bet toreiz taču nedraudēja karš viņiem. Un nedraudēja arī, ka tūlītās nākamā visa tā Ķīnas programma. Un viņi, saprotiet, juristi nebūs vairs vajadzīgi tai Ķīnas programmai. Visas tiesas būs digitālajā apā, telefonā. Juristi paši redz, ka viņus tūlītās izlikvidēs. Viņi paši būs bezdarbinieki. Viss tas valsts aparāts arī nebūs vajadzīgs. Viņš jau, valstis jau ir nolikvidētas. Tas ir viss tikai blefs, kad it kā ir, ja? Un viņi taču to visu jūt, un tāpēc viņi nāks mums palīgā. Nu, tu smieklīgi runā. Te jau vairs cilvēku nav. Cilvēku jau vairs nav. Cilvēku jau vairs nav, Viloriņ. Mēs visādā ziņā varam pamēģināt izgriezt šo cauri. Nebūs, nebūs. Tas nav grūti. Viena vēstulīte uz augstāko tiesu. Var aiziet, es tev pasaku. Var aiziet, jo viņi tagad arī redz, ka viņus visus arī tūlīt nolikvidēs. Tā ķīniešu programma. Ne, ne par to ir runa. Katru minūti nē. Bet šito mēs varam izdarīt viegli un bez kādām lielām darbībām. Es to visu vien izdaru. Taču viss tas ir smieklīgi, tas viss ir uz tās pašas. Nē, pareizāk sakot, es to sistēmu pasludinu par kriminālu, kā ar kriminālu noziegumu, un viņa vispār vairs nav spēkā. Saprot? Tu zini cilvēkus, kas ir kara tiesās? Kādu vārdu vari pateikt? Jā.
jau 15 gadu atpakaļ rakstīja un minēja. Labi, labi, bet kādu konkrētu karu tiesnesi, kā viņu sauc? Tie tiesnesi, kas ir šobrīd, viņi arī jau var lemt kara, būt kā kara tiesnesi. Visi tiesneši var lemt? Protams, viņi ir izgājuši apmācību arī. Nu jā, bet kas te viņus skoloja? Ne jau Latviešu biedrības skolotāji. Tas viss ir ienaidnieks skolots. Jā, viņi specializēti nogalināt Latvijas tautu, izliekoties, ka notiek likumīgs karš. Paklausies, bet es tev paņemu, bet pa vienam daudziem atņem Latvijas pilsonību pieņemsim. To tad tiesnes dara. Jā, bet nu viss tas būs nesmīgi. Viss tas nebūs spēkā saulē. Cilvēki jau neapvienojas. Viņas pa vienam vien iztiesā. No. Bet nu tas viss nebūs spēkā. Visi šitie 33 gadu noziegumi jau nebūs spēkā, kad mēs tagad paveiksim savu režīmu kapitulāciju. Dita, kamēr tu runā, to tev ir atņemt īpašums un tev jābēguļo no savu tā. Jā, tieši tā. Un tikai tāpēc arī es to varu izdarīt, jo citie visi, kas sēž siltās ligzdiņās un kalpo režīmām, protams, ka to neizdarīs, vai ne? Tāpēc es... Tā tas ir vēl. Tas, ko tu dari, tā ir tāds, nu, ārpus tās. Jā. Viņa neatdzīst cilvēku. Nu, visis... Nē, nav taisnība, Vilor, man nevajag vergu atzinību, noburtu vergu atzinība man pilnīgi nav vajadzīga. Vienīgais, ar ko es strādāju, ir ar juridiskās tiesas procesu darbiniekiem, ar revīzijas komisijām tajās. Es pieprasu, lai viņi parāda man šo maksāšanas līdzekļu īpašniekus, sistēmas īpašniekus, un kad viņi man parāda, un paši sāk atskārst, ka īpašnieki nav Latvijas pilsoņi un nav atzīti, Latvijas pilsoņu atzīti, bet ir vienkārši, šitā ir liela kara blēdība, ja? Tad arī tiesai ir jāatzīst, ka šita nav likumīgi īpašnieki šajā maksāšanas sistēmai, latviešiem banku nav vispār vairs Latvijā, šeit ir okupācijas režīms. Tik elementāri tas ir, vienkārši jādabūt tāds tiesas process, un es tev saku, es viņu tulītās dabūšu. Un tam mēs varam... Tas šobrīd dzīvo paralēlā pasaulē. Jā, tieši tā. Bet kā tu savādāk tajā pasaulē, tajā Rockefelleru spēlē jau nevar to uztaisīt. Bet to var izdarīt šitā. Protams, ir jau tāds cilvēks, kas tur tā dzīvo, bet reālā dzīve šeit ir... Tā nav dzīve. Tā ir verdzība digitālā programmā. Ķīnas programma ir uzlikta jums visiem, un jūs to visu esat pieņēmuši. Atceries, tad, kad pienāks tas brīdi, tev ātri vien noņēm īpašumu un visu. Nu labi, bet tāpatās tas ir labi dokumentēts kara noziegums. Nu viņš ir izcili dokumentēts, viss ir nofilmēts, jā. Arī kā tā... Tu domā, ka tagad vai vēl tu to atgūs un viņas tiesāt tā? Protams, visādā ziņā šobrīd ir tas mirklis pēdējais, ka to var mēģināt izbīdīt cauri. Ja tagad sāksies karš, vairs neko nevarēs izdarīt. Tagad ir vienīgais pēdējais mirklis. Un viņi tagad, protams, mēģinās sākt karu, lai varētu visu nolikvidēt pilnīgi, vispār visu. Karš jau viet pilnās parā. Jā, nē, nu, protams, tāds karš sistēmiskais. Nu, ka te nešāvi nav nenozīmē, ka te nav karš. Es tev pilnīgi piekrītu. Krievi vien gaida tankus, lai te ienāk. Es tev pilnīgi piekrītu, bet ja sāksies tiešām tas lielais karš un Rīgu nobombardēs, ja, nu, tad jau tiešām būs ļoti grūti kaut ko vairs izdarīt, jo viss jau būs noslaucīts pulverī, ja. Vienkārši uzlaidīs... Ja viņu Hesu virsū, nu, saproti. Ļoti vienkārši jau var to Rīgu nopludināt un viss. Tu nezini, kā tur tagad ir tie, viņi ir izlaiduši visus tos dambjus, viņi ir tagad tukši? Tu esi paskatījies? Nē, es tagad neesmu.
Nu, paskaties. Jo tagad tur jau visas senie plānotas, kā nu, iznīcināt visas lielās centrālas civilizācijas tiek iznīcināt ļoti sagatavoti. Labi, Viloriņ, bet kolosāli parunājām, man vienkārši tagad jātaisa lielā, man ir lītā lielā tiesa, es atgūstu vispasaules tiesu, starptautisko kriminālo tiesu Hāgā. Es viņu atgūstu, jo viņa pierādīja sevi impotenta. Un tu zini, ka viņa pieņēma lēmumu pret Izraelu, ja? Tikko 25. janvārī. Redzēji? Kas tas par lēmumu? Par to, kad Izraela veic genocīdu Palestīnā. Neizpamanīs, ja? Ir tas viss izdarīts, bet viņiem tas lēmums ir tik smieklīgs, viņiem nav nekāda iespēja to īstenot. Viņi tikai tur papļurkstēja, nekādus vārdus pat nenosauca. Ja? Un, protams, kad Izraela turpina visus tur nogalināt un, iz un izvērst karu. Šobrīd tajā pasaules daļā viss izšķir ar zobenu, kuram lielāks spēks. Tu zini, starp Kādēļ citu, ka cilvēkiem Čīle, tiek rakstīts karš? tas nav vairs karš, tas ir vienkārši slaktiņš, tur jau, līdz ar to, ka tā tiesa tagad parādīja, cik viņa ir impotenta, es viņu pārņemu ar saviem statūtiem. Tā kā tas viss ir ļoti nopietni. Es varu ļoti liels uzvaras gūt šobrīd. Bet, ko es tev gribēju teikt, tu zini, ka Čīle ir nosvilināta tikko. Tāpatās kā Maui Havajās nosvilināja. Tāpat tagad Čīli nosvilināja. Nu tie. Direct energy. Tiešās enerģijas ieroči. Ar lielajiem lāzeriem nosvilināja Čīlē liels reģions. Pievērs uzmanību tam. Jā, un viņi tagad dara, ko vien viņi ienāk viņiem prātā, bet es ar savu mazo tiesvedību šeit arī ļoti interesanti tagad sāku ķerties viņiem klāt. Manī vienīgajai vikingu tiesa, kurai blakus tiesas mājai ir karātavas. Es esmu slaveni palikusi Zviedrijā ar to. Saproti? Man tas ir izdevies. Un prokuratūra, kā es tev brīdināju un teicu, prokuratūra man palīdz šito dabūt caur tiesai, kad Zviedrija ir okupēta un kad nedrīkst atbalstīt okupācijas režīmu. Tas stāv konstitūcijā. Ka ikvienam ir jāpretojas pret okupācijas režīmu. Viņi man palīdzēja uztaisīt tiesvedību par to, ka Zviedrija ir okupēta. Prokuratūra man palīdzēja. Man ir tagad tāda tiesas prāva, kuru es tagad vadu un pārsūdzu uz vidējo līmeni, pēc tam vēl augstākā tiesa. Ka man te ir iespēja, kur izvērsties. Tā kā vēl viss nav zaudēts, Viloriņ. Paldies par sarunu. Turamies. Čau! Tā.